Re! Viss ēters ir te! Lai mudinātu mazos jelgavniekus, grāmatu lasītājus plašāk izzināt savas pilsētas vēsturiskos notikumus un kultūru, gide un skolotāja Signa Lūsiņa sarakstījusi īpašu pasaku grāmatu. Tajā aizraujošā un atraktīvā veidā bērniem tiek stāstīti Jelgavas vēstures un ievērojumu pilsētnieku dzīves stāsti. Gan grāmatas autori, gan Ozolnieku vidusskolas skolotāji šo grāmatu jau iemēģinājuši mācību stundās. Redzi, šī lielā ēka ir īpaša, jo te kādreiz bija universitāte. Šeit mācījās daudz gudru jaunekļu. Savā jaunākajā grāmatā Jelgavas pasakas gide un latviešu valodas skolotāja Signe Lūsiņa liek grāmatas galvenajiem varoņiem Žurkulēnam Jurkam un Vabolēnam Harim izstāstīt stāstus 19 pasakās. Grāmata ļauj ieskatīties skaistās un senās Jelgavas pilsētas dzīvē no cita skatu punkta. Jurks pilnīgi aizmirsis par jautājumu, kuru gribēja Jānim uzdot. No sirds bija aizgrābts par rozes jūtām. Ozolnieku vidusskolā Signes Lūsiņas sarakstītās pasakas izskan arī vienā no literatūras stundām. Skolotāji priecājas, ka var jēgpilni izmantot grāmatu, kas māca tieši par Jelgavu un tās vēsturi. Mēs tikko bijām nedēļu atpakaļ ekskursijā uz Turni, jā, un tā kā ir te pat arī Jelgava, un par Jelgavu ir jāzina, tā kā mums ir patriotu nedēļa arī šis mēnesis, jā, tad mēs caur šīm pasakām arī šo patriotismu mācamies. Grāmatas autori norāda, ka pilsētas vēsturi ir jāzina, tā jāciena un jāgodā, taču daudzi to nedara. Tā būtu jāizzina paaudžu paaudzēs, tāpēc pirms 5 gadiem radās ideja sarakstīt pasakas par Jelgavu, tās vēsturi, cilvēkiem un dabu. Pasakas tāpa arī pateicoties vēstures liecībām, kas saistītas ar gides profesiju. Vadot ekskursijas Jelgavā bērniem jauniešiem, strādājot skolā, es redzu, ka viņi nezina. Viņi nezina vēsturi, viņi nezina, kas tur kādreiz ir bijis, viņi nezina mūsu cilvēkus. Un man ir tas moto vienmēr, ka mīlēt var tikai to, ko pazīst, ko iepazīst. Un tikai tad var iemīlēt, tikai tad var teikt, es mīlu Jelgavu, tad, kad es kaut ko arī zinu par šo Jelgavu. Pasakās atspoguļoti arī dziesmu svētki. Tā stāsta arī par to, ka Latvijā gaisa balons tapis tieši Jelgavā, tagadējā Ģederta Eliasa Jelgavas vēstures un mākslas muzeja telpās. Vēl tiek atspoguļots stāsts par skaisto Kurzemes hercogieni Doroteju. Grāmatas autorei šī jau ir otrā grāmata, un viņa saka, ka ne pēdējā. Jau šobrīd top nākamā pasaku grāmata par Jelgavas novadu. Elīna Vīķe, Miku Sandersons, Zemgales reģionālā televīzija.